Kad tu strādā, vai atpūties, ieslēdz un paskaties. Ideja taisīt ar bez televīziju sākotnē nenāca no manas, nu, mutas, jā, to man piedāvāja. Un tas notika 1993. Gada vasarā, drusiņi pēc Jāņiem, kad pazīstami cilvēki un nepazīstami cilvēki man uzrunāja un teica, ka viņiem ir ideja uztaisīt televīziju. Viņi grib, lai to mēģina izdarīt es. Es, nu, tajā laikā es apdomāju šo te lietu, piekritu, un tā visa rezultātā tapa biznesa plāns, kas šeit ir, nu, priekšā. Tātad šeit tika uztaisīts tas ekonomiskais pamatojums, kā varētu šāda televīzija strādāt. Kāpēc tas tika darīts? Tāpēc, ka, nu, tika izrēķināts, ka mēs varam uztaisīt spēcīgu nacionālu televīzijas kanālu, kurš raidītu programmu, kas būtu interesanta plašām sabiedrības lokam. Viss pamats izstrādāts biznesa plāns. Finansiālais avots, protams, ir būtisks, lai izveidot televīziju no nulles. Uzrakstot šo projektu, mēs pretendējam uz G24 kredītu. Mēs saņēmām šo to kredītu, jo, nu, tajā laikā mēs spējām pierādīt, ka ne tikai lauksaimniecība ir jādod, bet mēs plānojam, ka mēs redīsim, izmantojot jaunas, nu, jaunas tehnoloģiskās iekārtas. Ja tajā laikā jūs varbūt neko neizsaka tāds vārdiņš sekam un otrs vārdiņš pal, tad šobrīd visas televīzijas Latvijā raida pal formātā. Tajā laikā Latvijas teritorija bija Padomju Savienības mantojums, kur raidīja sekam formātā. Jā, un mūsu mērķis bija tātad sākt ar to, ka mēs raidīsim šajā PAL formātā pēc ilgām cīņām, nu, diskusijām vēl. Mēs no sākuma gribējām saņemt 22. Televīzijas kanālu, pēc tam mums izdevās veicot saskaņošanas ar daudzām valstīm. Jā, mums izdevās saņemt šo te iespējamo kanālu, ka 38. Kanālu, un, nu, tad sekoja viss tālākais process par raidītāju iegādi, tāpēc, ka mēs gājām uz savu raidītāju. Tajā laikā Latvijā bija šie te pieci raidītāji, kas strādāja. Tad pirmajā strādāja Latvijas televīzija, tad Latvijas televīzija bija otra programma, tad bija Maskavas Ostankino, un tad bija 31. Kanālā. Tajā laikā jau raidīja kanāls 2 un 3, laikam, ja viņi vīrēja šo te laiku. Un tad vēl bija viens raidītājs, kurā, nu, arī bija visu diennakti, ne, bet dienu aizņemt šī te lieta. Mēs gājām uz to, ka, ja mēs negribam piedalīties konkursos, nu, kad mums varētu tik pa brīdim no kaut kurienes izmest ārā, tad mēs gājām uz to, ka mums ir sava tehnika, viss ražošanas cikls. Un mēs gājām uz to, ka mēs paši ražojām šo programmu un paši pārēdām pa savu raidītāju. Tas plāns, cik lielā apmērā, ja tas varētu būt, nu, no Rīgas teritorijas, visas kanāli redīja no Rīgas, ja reģionālās televīzijas pamazām veidojās. Tas bija 5 kilovati šiem redītājiem, tie ir tehniskos līdzi, nu, iedzienos runājot. Un atkarībā no reliefa šo programmu varēja redzēt Saldu, šo programmu varēja redzēt arī Salacgrīvā, ja, bet bija vietas, kur tas 70 km loks, viņš apstājās. Ja jūs man jautājtu par programmu, tāda programma un visa tā koncepcija radās no viena ļoti elementāra momenta, ko es gribētu redzēt televīzijā. Man ir bijis, nu, tā iespēja strādāt līdz tam Latvijas televīzijā, no kuras es aizgāju projām, pēc tam ilgstoši strādāju. Nu, ilgstoši ne, bet vien brīdi reklāmā. Jā, un, nu, man bija skaidrs šīs te lietas, ko es, nu, gribētu redzēt pats. Jā, tātad man bija vajadzīgas kvalitatīvas ziņas. Diemžēl ar tām ziņām, lai arī panorāma bija skatīkama, tā kā es redījums tajā laikā Latvijā, nu, man bija par maz. Tas, ko deva tajā laikā NTV5, man arī bija rusku par maz. Nu, tātad vajadzīja kvalitatīvās ziņas. Otrs moments, man bija vajadzīgi kvalitatīvi mūzikas
redzējumi, jo tie mums bija par maz. Šobrīd mēs skatāmies pilnīgi savādāk, mēs slēdzam vienu, otru, trešo kanālu un visi tie, kuriem nav ko rādīt, te rāda mūziku. Ja. Bet nu, tā ir otra galējība. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nu, mēs veidojam spēcīgu šo te zaru, ja, nosauksim redakciju, kas nodarbosies tikai ar mūzikas lietām, un man bija vajadzīgas spēcīgas filmas. Līdz tam jau mēs bijām sākuši iepirkt ar visām tiesībām Latvijas Republikā demonstrēt filmus. Mēs ar Aivaru Hermanu sākām to lietu, ja, 92. 93. Gadā jau. Un mēs pirkām filmus un mēs viņus rādījām Latvijas televīzijā. Katru svētdienu vakaru vienu filmu. Un tātad šis te aspekts, ja, kad nu, tā programma sastāv no šiem trijiem pamatvaļiem. Un tad ceturtais valis būtu tā saucamās autora programmas, ko mēs vēl ražotu klāt. Ja. Tas nozīmē mode, tas nozīmē auto, tas nozīmē turismas, viss šīs te lietas. Nu, tad pamazām kompilējot. Un bez tās popmuzikas, ja, atgriežoties atpakaļ, arī paņemt tādus nozīmīgākos nopietnās mūzikas pasākumus. Ja, nu, tajā laikā Bauskā notika senās mūzikas festivāli, Rīgu apmeklēja interesanti mākslinieki, mēs ieguvām jau pamazām šīs te tiesības viņus filmēt. Un tā arī veidojās programma. Lai to programmu varētu taisīt, bija vajadzīgi cilvēki. Veidojot visu šo komandu, tika kopā sapulcināti vai salasīti, kā mēdz teikt. Jā. Tā laika Latvijas, manuprāt, labākie atsevišķi nozaru cilvēki, gan radošie cilvēki, gan tehniskie cilvēki. Tāpēc, ka tā tehnika, kas tika iepirkta, viņa bija jauna kategorija, tātad ar to bija jāprot strādāt. Tas nozīmē to, ka strādāja labi operatori, tas nenozīmē, ka nu, nu nebija arī jaunieši. Jā. Bija arī šādi cilvēki, kas pat tie bija apmēram kaut kādi no 10%, kuriem varbūt nebija līdzšinājā pieredze. Viens brīdis bija tāds, ka man varbūt nāca katru dienu 2 vai 3 cilvēku un interesējos par darbu iespējām. Jā. Nu, tas ir tāds nu, moments. Jā. Bet tie cilvēki, kas strādāja, jā, katrā ziņā ar šiem dienestu vadītājiem, nu, ja ziņu dienestu vadītājs, man izdevās pārliecināt Kārli Strēpu, ka viņam ir jānāk no NTV5 uzstrādāt uz RBS televīziju. Jā, nu, viņš atnāca ar visu šo savu komandu. Jā. Kino jomā jā, strādāja tātad labākie dublāžas cilvēki, kas Latvijā bija. Labākie tūki tika piesaistīti, kas varēja šīs filmas tūkot. Jā, nu, pārsvarā angļu valoda. Jā. Tād mūzikas raidījumi jā, bija tā laika top Latvijas DJ. Kas vadīja nu, diskotēkas, ja, viņi arī strādāja kā vīdžēji, ja mēs te runājam, ka mums Skarola bija pirmā Žanete ja, vīdžējs, nu, ne, nu nebija ar Miko Zoliņu viņa pirmie, ja. Nu, Latvijā jau bija citi cilvēki, kas to darīja. Ja. To gan Ivo Draudiņš, gan Armands ja, Rušenieks, ja, nu, visi šī te kompānija, visi viņi strādāja. Tas, kas attiecās uz pārējām lietām, uz autorprogrammām, ja, tie bija man bijušie kolēģi ar Latvijas televīzijā, ja, Ingrīda Brežģa, Daina Rašenbaum, Vija Brēmz, ja, kas nāca nu, un kas veidoja šo te lietu. Es neslēpšu, ja, tajā laikā, protams, bija aktuāls šis te jautājums, nu, mēs varējām tajā brīdī maksāt vairāk. Tas bija viens no argumentiem, otrs bija, ka mēs piedāvājam varbūt interesantāku, savādāku. Nu, teiksim, savu ideju realizēšanas iespēju. Ja, šīs te tehniskās iespējas bija diezgan plašas. Ja. Un precīzi tādā pašā veidā arī viss tehniskais personāls, ja, montāžas inženieri. Nu, man bija tā tendence tāda, ka, ja tu kaut ko veido, tev ir jāstrādā ar vislabākajiem. Šis moments man nav. Man aizgais projām joprojām. Ja tu gribi radīt labu produktu, tad tev ir jāuzaicina, ka ar tevi strādā vislabāk. Galvenā izaicinājuma bija tas tehniskais process. Es tajā brīdī, kad mēs uzrakstījām to biznesa plānu, man nebija priekšnojauta, cik ilgi paņems viss tas. Nu, es domāju tā, es man vajadzēs kameru, es aiziešu uz veikalu un es viņu paņemšu. Ja? Reāli tas viss prasīja laiku. Visilgākais laiks bija šī frekvences saskaņošana, tas paņēma vairāk kā pusgadu. Tikai saskaņošana, pēc tam redītāja izgatavošana vēl pāris mēneši, redītāja atvešana, uzstādīšana vēl pāris mēneši. Nu, tas viss ievilka
to lietu, ja mēs bijām plānojuši, ka mēs sāksim redīt 94. Gada aprīlis maijas, reāli mēs sākām redīt 94. Gada 15. Oktobri. Ja, pusotru gadu pēc tā brīža, kad mums tā ideja radās. Nu, tīri, ja mēs paraugamies pasaulē, ja pasaules mērogā tas ir ļoti ātri. Ja mēs Latvijā nu, strādājam ļoti ātri, nosalīdzinoši. Bet tie izaicinājumi, nu bija tas moments, kad no radošās puses mūsu žurnālisti, ziņa žurnālisti, vai arī, ja tik taisīts kāds aktuāls temats, tad tā galvenā lieta bija, kā mēs juridiski pieseksim savu drošību. Jo tas bija tas pats galvenais moments, jo nu, mūsu cilvēki filmēja ļoti aktuāls notikums, kas saistījās gan ar kriminālajām struktūrām, gan ar vēl šādām tādām lietām. Nu, lai arī pagājuši 20 gadi, es viņus negribu teikt jā, vārdā, jā, nu, tāpēc, kad vēlākos laikos dažlabs operators, diemžēl, smagi būtu ciest par to, ka viņš bija kaut ko atļāvies nofilmēt. Jā. Nu, viņš tik smagi piekaucīja, zaudēja vienu aci. Jā, nu, tāpēc šī te sakārtošana, tas bija viens. Otrs smagākais izaicinājums bija tajā laikā, Nu, absolūtā visatļautība neievērot autortiesības. Televīzijas kanāls aizgāja uz video nomu, paņēma par 50 centīmiem video kaseti, pirātisku, jo viņa vēl oficiāli nebija varējusi iznākt, jo, teiksim, ja tā filma, viņa tikko parādījās uz ekrāniem nu, Eiropā, viņa vēl uz kasetēm nebija tiražēta, viņa pat kabeļa televīzijā nebija rādīta, bet mums viņa rādīja publiskā televīzija. Ja. Tas nozīmē, šis te autortiesība jautājums, autortiesība likums, ja parādījās 93. Gada 15. Maijā, viņš nu, stājās spēkā. Bet šis autortiesība jautājums, diemžēl, viņš mūsu valstī ļoti daudzos aspektos nav sakārtots arī šobrīd. Ja, nu, tā ir problēma. Par to, vai tev ir tiesības kaut ko rādīt, vai tev nav tiesības rādīt. Katrā ziņā šobrīd nav vairs tāds visatļautības līmenis, kāds bija tad. Jā, bet arī šodien ir ļoti daudzas, teiksim, masu mediju, kas ļoti nu, pieeja šai lietai nihilistiski. Jā. Viņi uzskata, jā, ja tev to pielika klāt zīmīti, ka nedrīkst rādīt. Jā, nu, vai kad, tad nu, ja to ar pirkstu nesacīja, iebakstījis. Tad drīkst rādīt. Oponēšu tam momentam, jo, ja mēs centāmies godīgi nopirkt licences uz visām filmām, uz visiem koncertiem, uz visām muzikālajām programmām, mēs bijām tajā laikā MCM vienīgie pārraidītāji, Franču muzikas kanāli Latvijā, ja mēs centāmies maksāt visus nodokļus par to, ka ja cilvēks strādā, jā, Nu, tas bija arī tas moments, kas varbūt tās, nu ko es pieļauju kļūt. Nevajadzēja maksāt visus nodokļus tajā laikā. Jā, vajadzēja optimizēt nodokļus. Jā, maksāt cilvēkiem to, ko šobrīd dara visi mediji, jā, autora atlīdzību, jā, nevis maksāt viņiem darba algu. Nu, tās ir tie izaicinājumi. Jā, daudz, kas, protams, mainījās tajā laikā, bet, nu, diemžēl, liela daļa varas iestāžu nebija interesētas kaut ko mainīt. Problēma bija tā, ka mēs nebijām saistīti ne ar vienu politisko partiju, mēs nebijām pakļauti nekādam politiskam diktātam, un mēs bijām nērti, jo mēs bijām paši par sevi. Ja? Nu, man bija tā iespēja diezgan daudz skatīties satelīta televīziju, tas ir viens. Tad es varēju mācīties, kā strādā citi, kā viņi veido programmu. Protams, ir šī atšķirīgā lieta, kā programma taisa sabiedriskā televīzija un kā programma taisa komerces televīzija. Ja komerces televīzijas viens šis mērķis ir tikai un vienīgi nopelnīt naudu, jā, nu, tad, protams, ir tas jautājums, kā to naudu nopelnīt. Jā. Vai es skatījos kaut ko? Nē, man tas kritērijs palika tas viens, jā, kā, ko es gribu redzēt. Un izejot no tā, mēs mēģinājām to programmu taisīt. Jā, tas nozīmē to, ka mums katru dienu bija viena mākslas filma, mums katru dienu bija nu, vismaz 10 minūtes bērniem multenīte, mums bija labas dokumentālās filmas,
Un plus, ja tam visam aizgāja šīs labās ziņas, ja, kas mums bija, turpināja Kārlis Streips šīs te ziņas veidot arī angļu valodā, ja kas bija vienīgais kanāls tajā laikā no Latvijā, kas taisīja arī šo informāciju cilvēkiem angliski, savādāk mēs laidām visu latviski. Films mēs veidojām pēc principa, diemžēl, nu, ka mēs esam nodzīvojuši 50 gadus bijušo padomu savienībā, un ar valodām tiem cilvēkiem ir tā, kā ir. Ja? Tātad mēs filmus tulkojām un izmantojam šo balsi pāri vai voice-over principu. Ja? Tātad, nu, vīrietis sieviete, ja? Vai divi vīrieši, divas sievietes, kā vajadzēja kurai filmai. Ja? Aktieri, kas to visi darīja, ja? Tie bija profesionāli aktieri, nevis nu, tā, nu, pazīstami cilvēki, kas to varētu iedublēt. Ja? Pēc tam liela daļa no šiem aktieriem aizgāja Zalentai strādāt. Nu? Turpināju šo te lietu. Bet, lai es pateiktu tā, ka es esmu noskatījies kaut kādu pasaules modeli, nē. Idejas ir paņemtas no turienes, no turienes, no turienes, un notikusi, noteiksim, nacionāla kompilācija. Visam šiem lietām. Mm-hmm. Katrā ziņā mūsu skatījās vakara laikā 10% no visas tā laika auditorijas. Kas, tas priekš šobrīd, ja mēs paraugamies, ka šobrīd Latvijas televīzija skatās varbūt 10-12% no visas pieejamās auditorijas. Tad priekš tā laika tas bija ļoti labi. Ekonomiskais aprēķins ir ļoti elementārs, lai mēs redītu vakarā. Tad televīzijai galvenais redīšanas laiks ir pēcpusdienu vakars, kad cilvēks ir atnācis no darba, kad viņš var to televīzoru ieslēgt. Un viņš bez steigas, kaut vai taisot vakariņas, jo tajā laikā mēs bijām papētījuši, kad arī virtuvē jau ir televīzori. Tad jau virtuvē var daudz lietas vienkārši skatīties un darīt. Kāpēc 7 vakarā? Tāpēc, ka tajā laikā ir visdārgākais reklāmas redlaiks, tas ir viens. Šajā laikā, ja mēs gribām savākt auditoriju, tad mums būs vislielāka auditorija, tas ir 2. Nu, un trešais ir interesanti konkurēt ar citiem, ar citām programmām, ko viņi spēja piedāvāt. Kāpēc 6 stundas? 6 stundas bija sākotnējais šis te projekts, ka mēs sākam no 7 vakarā un laižam šo programmu līdz 1 naktī. Ekonomiskais aprēķins bija, ka mums ir katru dienu jāraida vismaz 18 stundas. Tajā laikā neviens kanāls neraidīja 18 stundas viens pats, jā, bet nu, to es... Mēs bijām izkalkulējuši, ja, uzzīmējuši, ka tā būtu pareizi. Tas mērķis bija, pēc zināma laika brīža, arī pāriet uz šādu redīšanas režīmu. Protams, sabalansējot tās programmas, ko mēs taisam paši, ar tām programmām, ko mēs iepērkam. Nevienam no noslēpums, kā nopirkt programma ir lētāka nekā paša ražota programma. Nu, tajā brīdī mēs prognozējām, ka mums varētu skatīties visas plašākais lokus, tas nozīmē gan maz bērni, to ar pierādīju vēlākā, teiksim tā nu, lieta, kad mēs pieslēdzām arī sestdienās, svētdienās no rītiem, sāk raidīt 3 stundas, ja. Tad arī tā auditorija, dažādi konkursi, viss pārējais, ja, ka nāc iekšā. Bet tā mēs pēc aptauju datiem, nu, tas, ko mēs prognozējām, viņš saskanēja, ka tas bija izglītots, maksāt spējīgs cilvēks, ja, kas spēja novērtēt kvalitāti, kas viņam tiek piedāvāta. Programma bija kvalitatīva. Tas bija viens, nu, tas bija šis te galvenais kritērijs. Ja. Nu, ja tu liec savu parakstu apakšā zemi, tā, ko tu rādi, ja tev ir jāatbild par kvalitāti. Ja tu cilvēkam piedāvā nu, filmu, nu, mums nav nevienam noslēpums, ka viena daļa filmas ir, nu, ja mēs viņas paketē pērkam, viņas nu, nav tā labākā saturiskā kvalitāte. Nu, tad, ja, ir, ja mēs veidojam šo miksu kopumā, tad varbūt viena vai divas filmas nedēļā, kas ir vājākas, ja mēs viņas aizstāsim ar kādu labu autorprogrammu, ar muzikālu programmu, nu, kvalitāti kopumā dienas laikā mēs varētu nodrošināt. Tas nozīmē, ka mēs gājam uz to, ka mums skatīsies visi. Kārlis Streips taisīja. Ziņas. Mēs sākām ar to lietu, kā ziņu departaments mums raidīja ziņas 8:00 vakarā, un 9:30 vakarā mēs rādījām seriālu. 9:30 vakarā vēl joprojām rāda panorāma. Tātad mēs gājām uz šo momentu atsist zināmu auditoriju. Ja? Nu, mums arī izdevās. Ja? Mēs uz zināmu laiku šo auditoriju atsitām.
nākamais moments, ja mums taisīja šīs te ziņas, tad mums gāja ziņas 8. Vakarā, pēc tam mums gāja angļu ziņas, un tad mums gāja 23.00, mums gāja nakts ziņas. Jā, mēs ieviesām to, ka mēs filmai pa vidu rādām ziņas. Jā, nu tas šobrīd Latvijas televīzija arī akceptējuši šo momentu, filmai pa vidu tiek rādītas ziņas. Jā. Tas ir visās ziņas, 10 minūšu ziņas, tas viss ir kārtībā. Jo cilvēks ir atnācis mājās, viņam ir viena informācija, ko viņš gūst, tieksim, 8, bet līdz 10, 12, 11 vakarā viņam šī informācija var mainīties. Te ir jāsaprot viens moments. Tajā laikā internets nebija. Jā, un tā ir, tas ir pilnīgi cita specifika, kā taisīt televīzijas programmu. Tad, 20 gadus atpakaļ, un kā tu šo programmu taisīt šodien. Divas dažādas lietas. Jā. Tas, kas attiecās uz mūziku, jā, mums bija RBS televīzijas tops, mums bija Eiropas tops, un mums bija vēl kaut kāds viens tops. Jā. Un bija trīs topi nedēļā. Katru šo topu taisīja savs žokejs. Jā, vai tas bija Ivo, vai tas bija Kārkliņš, jā, Uģis, jā, vai tas bija Kaspars Ozols, jā, arī taisīja programmas, jā, pie mums, vai Armāns Rušenieks, jā, katru šīs te lietas bija. Programmas, kas bija saistīts ar mūziku, mēs viņus pirms tam iesildot skatītājs sākām rādīt Baltkom televīzijas kabelī. Jā, iekšā. Mēs viņam devām pavēlēt programmu, ņemiet rādīt, jā, viņi ir rādīt. Tad mums bija labu koncertu speciāli, nu, tieksim, mēs piekdienas vakars vai sestdienas vai svētdienas. Nu, šobrīd es vairs neatceros, ja to programmu, tad man jāceļ augšā visi te papīri, kā tā plānošana notika. Bet, mēs piegājām ar domu, ka no šajās dienās cilvēkam ir jāatpūšās. Un ja mēs skatāmies, tad labāka diena, kad rādīt kādu labu autoru programmu, ir nevis piekdienas vakars, nevis sestdienas vakars, ja tad cilvēki iet atpūsties. Bet svētdienas vakars, tur, ka viņš ir atbraucis mājās, ja, viņš ir ieslēdzis televīziju, bērni ir nolikti gulēt, vēl kaut kas vakars ir izdarīts, ja, viss notiek. Nu, tādā programmas plānošana, ja šādā tā veidā, ja mēs skatāmies. Tas, kas attiecās uz vēl vienu lietu. Igors Siliņš tajā laikā ļoti intensīvi ar BS televīzijā taisīja sienšķūni. Jā, tā ir katru ceturtdienu bija, manuprāt, sienšķūnas. Jā, tas bija nu, ļoti nozīmīgs kultūras, teiksim, projekts Latvijā kā tāds. Jā. Es neesmu Igors saticis ilgus gadus, ja nezinu, vai viņiem šie koncerti ir saglabājušies, bet ja viņus tagad atkal rādītu, ja, tas būtu ļoti interesanti, nu, paskatīties, ko tev 20 gadus vecs ieraksts, kā šie muzikanti ir novecojuši. Tad Daci Pūc un Viju Brēmze taisīja ļoti interesantas autora programmas, kas attiecās saistījās par nopietno mūziku. Ja, to, ko es teicu, Ingrīda Brežče un Daina Rašenbaum taisīja šo te divu modes programmu. Ja. Nu, vēl visādas aktualitātes. Mēs taisījām arī modes asamblē, nepirinātās modes asamblē filmējām, tur filmas un visādas tādas lietas. Kas vēl? Es nezinu. Nu, protams, bija tas, ko es jums teicu, zaļie gurķi, ja, kas tika iemest iekšā, izpeldēs, neizpeldēs. Jā, nu tādā veidā tika iemest iekšā ļoti nu, daudz cilvēki, kas pēc tam pat arī turpināja kaut ko darīt, jā, televīzijas lietās, jā, pēc RBS beigām, jā. Aivars Irbi taisīja redījumu Noņemsim skaidu, jā, nu, autoprogrammu, jā, nu, to programmu skatījās. Nu, tā ir viss kārtībā, jā, nu, tas par programmas veidošanu. Par eksperimentiem, mums bija arī eksperimenti. Tieksim, bija atsevišķi tādi projekti, kur mēs nu, tieksim, no 12. Līdz 1. Naktī rādījām Eiropas studentu veidotas dokumentālās programmas. Katru vakaru, pusotru mēnešu garumā, mums gāja nu, šāds te cikls. Ja. Atkal, kurš slēgs iekšā televīzoru 12. Naktī vai 1. Naktī? Tam, kam tas interesē. Ja jūs zināt, ka tas ir, tātad, nu, notika šī te anotācija, notika šī te informāšana, notika viss šīs te, nu, tās lietas, ko tu varēsi redzēt, ko tu varēsi skatīt. Nu, finansējums tas ir viss smagākais moments. Protams, ir viena lieta, ka tev ir līdzekļi, nu, ko dibinātāji ieliek iekšā un šīs G24 kredīts, jā, lai tu šo projektu uzceltu un pēc tam, lai tu turpinātu strādāt.
Jā, un tas turpināt strādāt, tas bija vissaržģītākais variants, jo nu, mēs nedrīkstējām šo kredītu resursus, mēs nedrīkstējām mīs izmantot apgrozāmajiem līdzekļiem, nu, lai mēs varētu eksistēt. Jā, un tā bija lielākā problēma, jo mēs visu šo te ciparu, es viņu var nosaukt šobrīd, arī tas bija 1,830,000 ASV dolāru, mēs viņu izlietojam atbilstošiem biznesa plānam. Mēs viņu visu ieguldījām, programmu veidošanas, nu visu tehnisko līdzekļu lietās, visu programmu veidošanas nodrošinājumam. Mēs izveidojam jaunu studiju, mēs izveidojam nu, izremontētas tika telpas Elijas ielā 17. Otrajā stāvā, kur labu laiku atradās pēc tam TV5 jā, nu, studija arī iekšā. Ja, tā kā mēs to visu izdarījām. Un nākamais moments bija, protams, kur dabūt naudu. Lai to darīt. Problēma laikam bija tā, ka mēs sākām redzīt 15. Oktobrī, kad liela daļa bija savus budžetus saplānojuši, kaut gan mēs to veicām nu, sarunas gan ar uzņēmējiem, gan ar reklāmistiem, bet tā reklāma nenāca iekšā tik lielā apmērā, kā mēs to bijām plānojuši. Tā bija problēma. Jā, jo tiemžēl parādījās, nu, ar tādas lietas, ko es varu teikt, ka nu, dažslaps cilvēks, ar ko es biju kopā strādājis pirms tam reklāmas biznesā, viņš pēkšņi pārdomāja, jā, viņš vairs nestrādāja kopā. Nu, tas nozīmē to, ka viņš pagriez muguru tajā svarīgākajā brīdī, kad vajadzēja notarpoties ar reklāmas piesaistīšanu visām šīm te marketinga lietām. Jā. Bet nu, tas lai paliek uz šo cilvēku sirdsapziņas. Jā. Arī uz manas sirdsapziņas, ka varbūt es neredzēju, kurā brīdī tas nu, sāk šķobīties. Otrs moments par finansēm. Ikviena reklāmas aģentūra sāka diktēt savus spēles noteikumus. Ja es tev došu reklāmu, tad tu man dod 50% atlaidi. Uz ko es teicu, ja tu aizies uz veikalu nopirkt pienu vai maizi, tu uzreiz ej iekšā un saki, tu man dos 50% atlaidi, es pirkšu tad no tevis šo maizi. Nē, nu tā es nedaru. Es saku, bet kāpēc tu nāc pie manis ar šādu tas sarunu? Jā, varbūt, nu, vajadzēja kļūt par prostitūtu, ja tajā laikā, jā, atdoties par šādu te samazināto cenu, un varbūt mēs būtu arī dzīvojuši tā. Jā, bet nu, tas bija pret maniem kaut kādiem principiem. Jā, problēmas bija pietiekami daudz visādu skandālu, visas pārējās lietas, kas tikai traucēja. Jā, bet tā bija, nu, tā laika Latvija. Tā laika neatkarīgā Latvija, ja, kura tikai veidojās, lai viņi nostātos uz kaut kādām civilizētām kājām. Ja man būtu jādara kaut kas šoreiz vēl vienreiz, es varbūt domātu, ja, pirms es sāku to projektu, jo te ir tas jautājums par to, ka man bērni redzēja mani. Nu, praktiski es viņus redzēju, kad viņi guļ. Ja, un viņi man redzēja ļoti reti. Tas ir viens otrs moments, tev bija zināma šī te spriedze jāiztur, jo it kā kaut kas, ja neiet nesaistot televīzijas tur redīšanas lietām vai ko, jā, nu, tad tu esi tas redzamais cilvēks un tu par visu atbildi. Ja būtu jātais šī televīzija šobrīd, jā, tad viņi tika taisīt pilnīgi savādāk. Programmas saturs varbūt būtu līdzīgs, jā, bet netiktu pieļauts tās kļūdas. Jā. Ne par velti, ja, nu, pēc daudziem gadiem, tad, kad es biju izgājis cauri gan RBS skolai, gan visādām citām skolām, es pieņēmu lēmumu, ka man ir vēl nepieciešams juridiskās zināšanas. Ja, tālajā laikā man viņas pietrūka, ja, ja es būtu nu, kā autodidakts mēģinājis nu, turpināt to darīt, tad es daudz ko nebūtu izdarījis. Mēs nu, zinājām cilvēkus, kas nodarbojās ar šīm lietām. Visu, teiksim, studijas ekipējumu, ja bija vārdu atceros, uzvārdu neatceros Somam, ja no Somijas brauc Kimo, ja mēs ar Kimo, nu, mēs izrunājam, ko vajag, zīmējam šos te projektus, kā, ko, kādas mums kameras vajag, ja tas viss tika, tā bija profesionāla tehnika, tas bija Betacams, tas nebija super VHS, tajā laikā viena normāla kamera maksāja 1000. Ja, šī lieta, ja, mums bija no studijas labas lietas, mums bija viena no četrām tā laika labākajām ētera redīšanas pultīm, ja, kas stāvēja mūsu televīzijā, tad kas mums vēl bija, mums bija no, tiešām tāda tehnika, ar ko
var taisīt kvalitatīvu preci. Mums bija divas studijas uzbūvētas, kurā bija uztaisīts visa ventilācija, visas kondiškas, saucamās, apgaismojums, skaņas izolācijas. Tas viss tika piemērotas telpas. Ja? Un strādāja cilvēki, ja mums bija izveidotajā laikā skaņieraksta studija, kur vēl nesāka strādāt. Ja? Ināris Jelmbrālis ja? Arī bija nopirkta lieta, jo mēs paredzējām, ka mēs varētu producēt arī šajā virzienā strādāt. Tehnika bija vislabāka. Režisori, nu, daži cilvēki, viņi bija vienā personā, gan režisori, gan autori. Ja? Tas pats Aivars Sirba, ko es teicu, Līga Baškere, Daina Rašenbaum bija režisori no Latvijas televīzijas, Vija Bremze režisori no Latvijas televīzijas, Dats Pūts ražoja pati mācījās gan kā režisori, ja, gan kā autori vienlaicīgi. Ziņu studijā, jā, tur bija režisori, ziņas taisīja režisori, bet sižets montēja paši šie tie montāžas inženieri kopā ar autoriem, ja tur nestāvēja režisors klāt. Tad arī tas nu, neredzamās frontes karavīri, ja, kas bija nu, viss tas personāls, kas saturēja kopā gan finanses, gan sekretariāts. Ja. Mums tā administrācija bija šitāda. Mums bija radošie un tehniskie darbinieki, kas strādā. Teiksim, viena filma maksāja apmēram $300-500 par vienu demonstrēšanas reizi. Pielieciet klāt filmas iztulkošanu, pielieciet klāt filmas aktieru izmaksas, lai aktieri iedublētu šo te lietu, pielieciet klāt vēl skaņu režisoru, pielieciet klāt vēl dublāžas režisoru un redaktoru vienā personā, jo mēs nevaram atļauties tur 10 cilvēku. Ja. Tad tas viss, nu, cik tā filma maksā. Nu, tas veido šīs te nu, cenas. Ja jūs taisījāt autoru programmu, nu, tad jums ir jārēķina, cik dienas jūs braucat ar kameru, cik jūs filmējat. Nu, šī kamera nu, stundā maksā tik un tik, operators stundā maksā tik un tik, transports maksā tik un tik, nu tā mēs varam sareikināt, cik tas viss ir izmaksājis. Tā ir elementāra lieta. Mums tajā laikā Latvijā strādāja labākā datorgrafikas brigāde, ja, kas vispār Latvijā bija. Ja, to brigādes izveidoja savā reklāmas aģentūrā, ja, un pēc tam viņi visi pārnāca uz televīziju, viņi taisīja tā saucamo iepakojumu. Ja, šitās cepures autors ir Ivars Mailītis, ja, kurš izdomāja, ka televīzijas simbols ir cepura. Ja. Jo zem cepures, nu, kungs ienākot tālpā noņem cepuri, ja, ir latviešu vecais teiciens neskati vīru no cepures, ja, bet nu, šīta cepurīta viņa tika transformēta dažādi. Šīs cepurītas atlidošana, griešanās, vienā brīdī tur bija iekšā mūzika, vienā brīdī tur bija iekšā šīs te logucis, vienā brīdī tur bija iekšā autorprogrammas, vienā brīdī tur bija iekšā ziņas. Ja, nu, tas transformējās, ja. Un tad tika taisīts visādas tad saucamās pārsitienu galviņas, kur, nu, vecais teiciens, vai tu strādā, vai atpūties, ieslēdz un paskaties, ja. Nu, tas ir šīs televīzijas, nu, liels saukus tajā brīdī, ja. To taisīja datorgrafikas čaļi, trīs gabali, ja. Vladimirs Ļeščevs šobrīd ir ļoti atpazīstams. Titulēts Latvijas animācijas filmu autors. Edgars Roze, ja, vēl viens, nu, trešais kungs emigrēja uz Kanādu, zināmā brīdī. Ja, mums strādāja ļoti labi grimu mākslinieki, ja, kas bija saistīti gan ar kino, gan ar labām televīzijas lietām. Finišs ir nu, tāds skarps moments, ja finišs notika ar vairākiem gājieniem, ja, nu, sākoties zināmām finansiālām problēmām, ja mēs nespējām saulēcīgi maksāt rēķinus. Tajā laikā ēku Elijas ielā 17 principā bija savā kontrolē ieguvis LNT. Mēs bijām LNT viens no nu, tad, nu, lielākiem konkurentiem, ja, jo tomēr mēs ņēmām no šo te lietu. Ja. Diezgan bieži nāca Gunta Līdaka, ja, un Andrejs, ja, pie manis parunāties, un arī Āķi kungs, ja, parunāties par to, nu, kad mēs tagad jūs metīsim ārā no šīm telpām, tāpēc, ka jūs tur nespējat samaksāt. Jā, tā bija problēma. Tas ir tas moments, kad mēs nespējam nopelnīt tik daudz naudas, cik vajadzēja nopelnīt. Nu, varbūt arī bija šī te lieta, ka mēs nebijām saistīti ar šīm politiskajām partijām. Ja, tas ir nākamais moments. Bet es spēju godīgi skatīties acīs visiem cilvēkiem,
Ja tajā ziņā, ka man nu, dažkārt tur pārmet, jā, nu, ka tur nu, nav samaksāta darba alga vai kas, bet pēc bankrota procedūras visi darbinieki saņēma savu algu, ja vien viņš bija pieteicies. Un es saņēmu līdzīgi kā viņi. Un, un vēl, ko es varu godīgi pateikt, ka visa tā nauda, un pat vēl vairāk, nekā tika saņemta. Nu, no kaut kādām nu, ieņēmuma projekti vai ieņēmuma reklāmi, viņi visi tika ieguldīti šajā televīzijā. Es esmu pietiekami ieguldījis savu privātu naudu, jā, kuru es neesmu atgūs atpakaļ, un es arī neatgūšu viņu atpakaļ, jā, bet, nu, mūža dzīvo, mūža mācījies, jā, tas ir tā. Televīzijas izbeigšanās viena liela problēma bija tā, ka tā laika Nacionālā rādio un televīzijas padome ļoti strikti attiecībā uz RBS televīziju rīkojās. Tikko mēs nebijām mēnesi raidījuši, kā tajā brīdī paredzēja likums, tā, mums aizklapēciet. Mums neatļāva. Ja? Mums notika, mēs rakstījām investīciju plānus, visādas mums bija iespējamās nu, pārpirkšanas, ka mūs nu, nopirktu. Tajā laikā bija diezgan stingri ar ārzemju kapitāla. Nu, likumā bija aizliegts. Ja? Nu, tas procentuālais sadalījums šobrīd viņš ir ļoti liberāls. Ja? Cik daudz ārzemju kompānija drīkst piederēt nu, nacionālais nu, raidorganizāciju, taisnu televīziju vai rādio. Ja? Mums bija gatavs šis projekts, ka mēs varētu kādam, nu, tātad mēs kļūtu par, mēs bijām izdarījuši to savu soli, mēs bijām tik tālu aizgājuši, nu, lai, kā saka, šobrīd pārdotos, jā, un, un turpinātu strādāt, jā, diemžēl, nu, gan padomas tā laika vadītājs, gan atsevišķi padomas locekļi, kur tieši vai netieši bija saistīti ar citām Latvijas raidorganizācijām, jā, un izmantojot šo momentu, ka varēja legāli aiztaisīt televīziju ciet, televīziju tika aiztaisīt ciet. Cilvēki jau pakāpeniski meklēja darbu, ja, neskaidrs tur projām, nu, tāpēc, ka ģimene ir jāuztur, ja, un, un pašiem ir jādzīvo, savu karjeru ir jāveido. Ja. Virkni cilvēki aizgāja projām uz Latvijas televīziju, ilgstoši tur strādāja, ja, vēl dažlaps šo projām strādāja. Virkni aizgāja sabiedrisko attiecību biznesā, jā, jo tā lieta bija, nu, jau iegājusi. Nu, dažlaps ziņa režisors šobrīd ir operas un teātra režisors, jā, ja mēs tā paskatāmies ar citi, viendaļ aizgāja pilnīgi nesaistītā biznesa projām. Sekas pēc likvidācijas divus gadus es praktiski biju bez darba. Vienā svērumu pēc, tāpēc, ka vēl satiekot pēc 10 gadiem dažlab pazīstam cilvēku, kas nu, apgrozījās zināmās politiķa aprindās. Viņš teica, zini, tev baidās dot darbu, jo tu vienā brīdī vari atkal izveidot televīziju. Studijas telpas, nu, sākam ar tehniku. Tehniku visu savāca. Tātad maksāt nespējas procesu. Maksāt nespējas procesu ietvaros. Bija iecelti divi administratori, Maksims Francevs un Linārds Muciņš. Zvērnāts advokāts, un viņi nodarbojās ar visu šo te aktīvu, nu, visu izpārdošanu, jā. Nu, redītāji tika pārdot, relē līnijas pārdotas, visas tehnikas, nu, viss notika izsoles, viss tika pārdots, jā. Tad, nu, tā saucamā pustāmā mampa. Frekvence, nu, mēs viņu pazaudējām, jā, tad tas kanāls, viņš šobrīd, es nezinu, kurā vietā Latvijā tas redītājs ir uzlikts, jā, citā vietā, bija uzlikts, jā, jo šobrīd jau mēs esam pārgājuši ar savādākiem principiem. Kas notika ar telpām, jā, viņas jau bija ne mūsu īpašums, viņš bija īrēts, tātad tur pārņēma ēkas apsaimniekotājs, jā, tas viss notika tādā vietā. Nekas nenotika, nu, nu, nekas, ka nekur nepazūda. Aizgāja liela daļa. Es tik sīki neatceros visu šos te momentus, jā, lai es tādu pateiktu, jā, jo Kārlis aizgāja ātrāk nekā izbeidzās vispār ziņas. Jā, tāpēc, ka mums bija, nu, zināmas, teiksim, viedokļa atšķirības, jā, par to, kad, nu, es lūdzu ziņu departamentu rīkoties tādā veidā, kad, ja viņiem, nu, viņiem bija visplašākās tehniskās iespējas tajā laikā, ja viņi, nu, ir tā kamera, viņu kamera, un ir jānofilmē tā saucamais komerces sižets, tad ar ziņu kameru, ziņu operators un ziņu, nu, korespondents viņu arī nofilmē. Tam korespondentam nav jāparādās kadrā.
Jā, un pēc viņš, lai viņš nofilmē to sižetu, atbrauks uz studiju, studijā viņš samontēs, un nu, tās komerces ziņas tajā laikā bija ļoti populārs moments, jā. Nu, tur 2 minūtes, 3 minūtes komerces ziņas gāja, jā. Un Kārlis teica, ka viņa ziņa cilvēki, nu, to nedarīs. Jā, nu, ka tas ir, nu, tas tīri ētiski, nu, es piekrītu, es nevarētu to it kā prasīt, jā, bet, nu, ja mēs gribējām mēģināt izdzīvot, Šie ziņas sižeti, komerciālie sižeti, ne ziņa. Mēs nepārdevāmies tādā ziņā, nu, ka mēs tagad stāstīsim nepatiesību, nē. Nu, bet bija jāaizbrauc, jānofilmē, ka šitas autoservises ir ļoti labs, šeit ātri nomaina riepas un to un to. Pusstundas laikā aizbrauc nofilmē un par to varēja nopelnīt 200 latus, par to, ka viņi samontē un parādīja ētrā. Tas ir viena cilvēka, vairāk nekā viena mēneša alga tajā brīdī. Un tad, nu, tad uztaisam 10 sižetus nedēļā šādus, it īpaši, ja tevi ir pasūtījums. Un mēs esam nopelnījuši algu. Nu, tāda bija mana nostāja, jā. Bet, nu, protams, es nevarēju prasīt, lai tur Ansis Bogustovs, jā, vai Baibis Trautmani, jā, nu, filmē šādu veidu sižetu. Jā, es arī piekrītu, nu, es nepārmetu nevienam žurnālistam, viņš pateica, tā nav mana ētika, jā, nu, es nedrīkstu to darīt, jā, bet, nu, tas ir tas viens. Ko mēs rādījām, es neatceru. Es godvārds neatceros. Es atceros to momentu, ka mums ir atslēguši gan elektrību, gan visu kaut ko, bet mēs tik un tā esam programmu laidījuši ēterā. Ja mēs esam laidījuši ēterā no telpas, kas ir, nu, 3 kvadrātmetri, ja, kur mums vienkārši ir no kaut kurienes nofenderēts viens elektrības kabels uzvilkts, ja, strādā relē līnija un strādā viens maģis, ja, kas rāda to programmu ēterā. Uz to brīdi, kamēr tiek nomainīts kasetes ēterā, ir satums. Mēs esam ar tā strādājuši. Tīrā veidā. Mūsu iesākto darbu nav turpinājis neviens, līdz šim tā kā mēs to bijām taisījuši. Tas, kā raida TV3 pašreizējais, viss MTG bloks, ja viņš ir savādāks. Ja, tur tomēr tā lieta ir krietni savādāka. Ja, jo tādā proporcijā, kā mēs laidām mūziku, kvalitatīvu mūziku ar komentāriem, visām pārējām lietām, kā mēs laidām ziņas un kā mēs laidām filmas, ja, nu, to televīzijas šobrīd tā nedara. Arī 3 kanāli, kas nu jau raida, cik viņi gadu raida, vai bišķi vairāk, ja, nu, kurus ielaid iekšā apraidē. Ja, nu, arī viņi nestrādā pēc šīta principa. Kā ir mainījies? Mainījies ir ļoti. Tajā ziņā, ka šobrīd ir, manuprāt, notikusi ļoti liela kanālu, teiksim, auditorijas segmentācija. Mums ir pa daudz televīzijas kanālu, jo, nu, protams, tas, ka cilvēkam ir iespēja nospies podziņu pāriet uz vienu, otru, trešo kanālu, tas ir forši. Tajā laikā bija 6 kanāli un pietika. Šobrīd ir tā situācija, ka, diemžēl, tu atnāc mājās, ja tev ir laiks un tu gribi paskatīties televizoru, tu ieslēdz, izeid cauri tam visam klāsts tam un skatīties nav. Jo tā lielākā problēma ir, ka mēs aizpildām ētera laiku, bet mēs neražojam kvalitatīvu produktu. Mēs nerādām kvalitatīvu produktu. Jo tikko mēs gribam rādīt kvalitatīvu produktu, tā tas prasa līdzekļus. Ja mēs gribam rādīt, nu, vienkārši aizpildīt ētera laiku ar visādiem šoviņiem, ja, vai visādām spēlītēm, nu, tad netaisam viņu mūsu, nu, teiksim, zemāk kā tas mūsu pīļu dīķis. Pakāpjamies bišķiņu augstāk. Internets strādā, satelīts strādā, mēs varam redzēt visu pasauli. Un tad paskatamies, kas tas ir. Diemžēl mums ir tā problēma, ka mēs ļoti bieži aicinām darbā strādāt cilvēkus, kuriem nav absolūti nekādas pieredzes, kurš nezin, kā taisīt to produktu, ko viņš grib uztaisīt. Viņam ir tikai viena lieta, viņš grib. Bet Nu, tā ir problēma. Bez tām zināšanām, bez tām prasmēm, jā, mēs to nevaram izdarīt. Jā. Es kuro reizi citēšu Margaritu Vilcānu, kas vienā man intervijā vienreiz teica, tauta, kura nezina savu pagātni, tai nav nākotnes. Jā, un šeit ir precīzi tas pats, ja mēs nezinām, nu, kas ir noticis un uz kā mēs būvējam to mūsu kaut kādu to māju, ko mēs rādam, jā, tad ir problemātiski.